Turpinoties parādu krīzē Eiropā, Eiropas uzņēmēju un iedzīvotāju noskaņojums par situāciju ekonomikā ir pesimistisks. Aptaujas liecina, ka uzņēmēji neparedz būtisku biznesa iespēju palielināšanos. Latvijā noskaņojums par nākotnes izredzēm saglabājas optimistisks. Latvijas uzņēmēji ir pārliecināti, ka turpinās palielināties viņu spēja konkurēt un pieprasījums pēc viņu precēm un pakalpojumiem Eiropā augs arī nākotnē. Katrs trešais no aptaujātajiem tuvāko divu gadu laikā prognozē eksporta pieaugumu vismaz par 20% gadā. Eksperti šos rezultātus skaidro ar Latvijas uzņēmēju spēju dažādot pārdošanas tirgus un piedāvāt augstas kvalitātes produktus par konkurētspējīgu cenu. Optimismu vairo arī tas, ka pieaug arī preču un pakalpojumu noiets Latvijā.